Sveicināti, dārgie dažnīcas un dabas draugi! Vai jūtat šo netveramo gaisīgo smaržu, kad pumpuri veras vaļā? Viss dīkst un plaukst! Gaisā virmo pavasaris! Jauns gads arī dažnīcā nāk ar jaunām vēsmām. Ierasti stāstījām jums par mēnešu augiem un dārza kopšanu, bet tagad pievērsīsimies arī dažādu dārza problēmu jautājumu risināšanā. Nu, protams, tāpat turpiniet iesākto tradīciju, mēs sniegsim jums padomus un iedvesmu dārza kopšanā un veidošanā. Ņemot vērā, ka šī gada talkas moto ir pastāvēs, kas mainīsies, mēs pamanījām, ka mūsu skolas centrālā puķu dobe ir ļoti novecojusi un haotiska. Tāpēc mēs lūdzām dārznīcas palīdzību, lai sakoptu šo mūsu novecojošo dobi. Jā, tiešām, veca dobe tā ir problēma ne tikai pie vecām skolām, tā ir problēma arī daudzos dārzos. Augi noveco un daudziem ir nepieciešama atjaunošana vai pat pilnīgi stādīt kaut ko jaunu vietā vajag. Bet bez plāna neiztikt. Ja pirmais plāna punkts jau ir izpildīts pilnībā, mēs redzam, kas ir jādara, kādas ir problēmas, tad otrais ideja jeb dobes aprises, tas jau mazliet sarežģītāk. Protams, ka varam pieaicināt speciālistu, bet daudz ko mēs varam izdarīt arī paši. Un šajā gadījumā, kad ja jau mēs esam skolā, un skolēni ir tie, kas uz to dobu katru dienu arī skatās, pajautāsim padomu viņiem, ko viņi domā, kā dobei vajadzētu izskatīties, lai viņi uzzīmē. Un tad saliksim to kopā ar speciālista zīmējumu. Kolosāli, 100 dažādas idejas. Šis noteikti jau der. Rīgas Angļu ģimnāzija. Mēģināsim izmantot. Tas izskatās pēc profesionāla plāna. Nu ko, pamēģinot apvienot bērnu idejas ar profesionāļu idejām, jau tas viss pēc kaut kā izskatās. Es domāju, ka varam mēģināt to realizēt. Nu re! Bērnu zīmējumu saliekot kopā ar speciālista zīmējumu. Kaut tāds nav varbūt viņš pārāk sarežģīts, bet jau pēc kaut kā izskatās. Plāns mums ir. Tagad, ko mēs darām tālāk? Vecos visus likvidējam. Nu, kas ir glābjams, to mēs izglābjam. Aizvedam visu augsnī. Kad augsnī ir aizvesta, nu, vecā nederēs, jo tur daudz sīpoliņu iekšā, nezāles. Vedam jauno virsū, ielabojam ar kūdru. Un tad, kad jau ir augsnis sagatavots stādīšanai, stādam. Un to mēs varam darīt tagad. Augus no dobes mēģinām visus izrakt akurāti un saglabāsim to visu vienu vietu. Ej, nu sazini, kas no tā visa noderēs. Augus, ja iespējams, mēģinām pierakt. Ja tā kā mūsu gadījumā apakšā ir tikai bruģītis, tad mēs paklājam kādu plēvi vai nosedzēju audumu. Salejam uz vakaru, ja tas ir uz nākošo dienu paredzēta stādījuma, stādīšana apsedzam. Un tas īstenībā arī uz saglabāšanu ir viss. Atliks tikai izvērtēt, kas no tā visa ir derīgs un kas ne. Tad, kad esam saglābuši augus, norakuši zemi, un tad, protams, ka kaut kas jāved vietā. Vedīsim jaunu augsni atpakaļ, nu jau bez saknēm un visādiem piemaisījumiem, kas mums galīgi nav vajadzīgi. Ar kūdru, es domāju, ka ielabosim turpat uz vietas. Vajadzības gadījumā arī piebērsim nedaudz augus stādot kūdriņu jau bedrītēs. Nu, lūk! Izskatās, ka mēs būsim pievestu augstni izlīdzinājuši, pat ar kūdru ielabojuši. Nu, atliek vien tikai stādīt augus. Iešu pēc lāpstas. Neko, bedrītes jau rokam, kā jau augam nepieciešams. Dziļums un platums tikpat liels, cik tā sakne ir. Ja mums ir podiņā, tad konteineru lielumā. Mūsu gadījumā mums šeit ir
jauki spirēju stādiņi, kailsaknīši. Tad bedrei vajadzētu šāda lieluma arī būt. Un šeit ir sakņu kakls arī tik platai. Der? Der! Attiecīgi, izraktais ir beram ciet. Protams, ka ja augsne ir nabadzīga, būtu labi viņu tomēr ielabot ar kūdras substrātu. Tad, kad esam iebēruši ciet, nu neaizmirstam viņu piemīcīt un apliet. Nu, ar bērnu palīdzību jau šitas ļoti ātri iet uz priekšu. Nu, ja viens, tad vesela diena aizies ar izstādīšanā. Ha! Kas tas pa bardaku jūs jautāsiet? Īstenībā, nē, te ir viena viltība. Ievērojāt? Tas ir stūris. Un bērni te vienmēr skrien pāri, visu nomīca. Tāpēc mēs nobērsim olīšus, bet lai tie olīši neietu zemē. Apakšā paklājām ģeotekstilu. Protams, ka mums viņš te jāsapucē. Nogriezīsim stūrus. Olīšus pa virsu un vienu smuku akmeni vidū. Kur man ir akmens? Aha! Re, kur ir! Nu, vai nav skaisti? Nu ko, beidzot mēs esam arī pabeiguši. Darbiņš ātri gāja, jo tiešām bija daudz palīgu. Tātad, ja jums ir vajadzīgs atjaunot vecu dobi, pirmais, kas jums ir vajadzīgs, apjaust problēmu jeb ideja. Tālāk ir plāns un visbeidzot tas ir jādara. Paldies!